Lazdonas evaņģēliski luteriskās baznīcas aizmugurējās ārdurvis šobrīd ir aizvestas uz restaurācijas darbnīcu Jelgavā, kur restaurēšanas darbus jau uzsācis būvinženieris Edgars Bukaus. Kā stāsta draudzes priekšniece Ērika Pomere, pērn veiktās baznīcas apsekošanas rezultātā tika konstatēts, ka durvis ir oriģinālas un vēsturiskas, līdz ar to neapšaubāmi saglabājamas nākamajām paudzēm. Šīs parādas durvis, kuras mēs katru svētdienu atveram un arī darbdienās un vasarā katru dienu atveram, ir restaurēts vairākas reizes, ja, bet tās bija tiešām kultūra vēsturisks un mēs ļoti ilgi tam gatavojamies, un, lai varētu restaurēt arī baznīca aizmugures durus, kuras bija tiešām saglabājušās jau vairāk kā 200 gadus. Durvju restaurācijas darbi kopumā izmaksās 2000 eiro un šādas naudas draudzē, protams, neesot. Tādēļ ik viens iespēja robežās tiek aicināts sniegt savu finansiālo atbalstu. Te gan jāpiebilst, ka līdz šim draudze jau daudz paveikusi gan īstenojot projektus, gan ieguldot pašu ziedotos līdzekļus. Sadarbībā ar Madonas novada pašvaldību esam uzklājuši bruģīti, tad ir uzrakstīti projekti soliņš, kas mūs vieno, tepat ir, tad ir terasīte sataisīta vasarā, kur varam gan bībeles studijas noturēt, gan arī sadraudzību. Iet paralēli akcija uzdāvina zvanam balsi, jo šī gadā mēs savai baznīcai svinēsim 215 gadu jubileju, bet zvantornī šogad arī paliek 95 gadi, kā ir uzcelt zvans augšā, un arī tur ir ļoti nepieciešama šī restaurācija. Kā stāsta Ērika, zvanu torņa sakārtošanai kopumā nepieciešama 5000 eiro, no kuriem lielākā daļa 4000 esot jau saziedoti. Atrasts arī meistars, kurš uzņēmies netik vienkāršo darbu paveikšanu. Zvans pats jau ir vietā, bet vienkārši tikšana pie zvana nav vairs droša, un tāpēc arī mums neļāva gan arhitekti, kas izgāja dažādas komisijas un restaurātori, ka tas nav droši kāpt augšā un zvanīt, tādēļ arī mums ir jānomaina zvanu tornī brusas. Būtiski, ka līdz ar celtniecības darbiem pie baznīcas zvanu torņa un durvju restaurācijas iecerēts arī uzlikt virs durvīm nojumi, pasargājot tās no ārējiem laikapstākļiem, tādēļ visu ieplānoto darbu veikšanai sabiedrības atbalsts šoreiz nepieciešams, jo īpaši. Mēs tiešām priecātos, ja līdz augustam mums izdotos uz baznīcas jubileju un zvanu torņa, kā saka, jubileju, tad sakārtot šīs lietas, lai atkal zvans aicināt mūsu draudzes locekļus uz dievkalpojumiem. Jāpiebilst, ka Madonas Lutrāņu draudzē ir vairāk kā 300 draudzes locekļu. Tās dzīve ir aktīva gan ar svētdienas skolu un bībeles studijām, gan rekolekcijām, dažādiem kursiem, pasākumiem un sabiedrībai tik nepieciešamo diakonijas darbu. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.